Mazais ērglis, graciozais, bet nelielais putns vislabāk jūtas tieši Latvijā, jo šeit reģistrēts augstākais to ligzdošanas blīvums pasaulē, Kujas dabas parkā Madonas pusē pat 33 pāri uz 100 kvadrātkilometriem. Un no visām putnu sugām, kuras Latvijā ligzdo, mazais ērglis, kā stāst Latvijas dabas fonda pārstāvis, ir vienīgais, par kurā aizsardzību mēs patiešām esam atbildīgi. Mazais ērglis ligzdo Eiropas dienvidu daļā, teiksim tā, ar Vāciju rietumos un Krieviju austrumos. Un Latvija atrodas pie mazā ērgļa izplatības areāla piemeļa robežas, kuras ligzdo aptuveni piektā daļa no visas pasaules populācijas. Mazajam ērglim, lai medītu, ir nepieciešamas atklātas teritorijas, vislabā ganības un pļavas. Tāpēc tādām vietām kā Kujas dabas parks ir nepieciešama jo īpaša apsaimniekošana, kas saskan arī ar dabas interesēm. Tāpēc šobrīd Latvijas dabas fonds sadarbībā ar akciju sabiedrību Latvijas valsts meži un privātiem zemi īpašniekiem īsteno mazā ērgļa aizsardzības nodrošināšanas projektu divos lielos virzienos. Pirmais virziens ir likdošanas vietu apzināšana un arī sargāšana, un paralēli tam mums ir jārisina arī dažas ļoti lielas problēmas, kas stāv aiz putnu sargāšanas mežā. Proti, mēs pēdējos gados arī intensīvi esam atrodzējuši jautājumu par kompensācijām meža īpašniekiem saistībā ar apkopšojumiem un lielā mērā pateicoties mūsu darbībām arī vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir uzsākusi šī kompensācija jautājuma risināšana, meklējot labākus modeļus, kas meža īpašniekus vairāk apmierinātu. Savukārt projekta otrs virziens paredz Kujas dabas parka un Lubāna mitrājā esošās Grīvju salas aizaugušo teritoriju atjaunošanu, lai tajās atkal būtu dabas daudzveidība, līdz ar to mazajam ērglim piemēroti barošanas biotopi. Praksītas nozīmē krūmu aizauguma novākšana un zālāju atjaunošana sadarbībā ar zemes īpašnieku. Mēs veicam tādus ļoti apjomīgus lielu mērogu darbus, kas ir vērsti uz palieņu zālāju atjaunošanu, kur tiek strādāt ne tikai ar krūmu ciršanām, bet arī ar zālumā ūdens režīmu atjaunošanu, berot ciet grāvis, izveidojot ganību sistēmu. Jāpiebilst, ka pēc atjaunošanas darbu pabeigšanas par zemju apsaimniekošanu būs atbildīgi to īpašnieki. Būtiski, ka projekta ietveros šīs teritorijas kļūs par lauksaimniecībā izmantojamām zemēm. Tajās varēs ganīt lopus un vākt sienu. Ramons Zariņelvs, Cāzars, Vidzemes televīzija.